Pirms 17 gadiem šo 1920. Gadā Ogrē kantorniekam Viktoram Ozolam celto māju iegādājās Gaideru ģimene. Viņa atzīst, šogadu laikā nemazums interesantu faktu par vēsturisko ēku uzzinājusi. Šeit vienmēr ir dzīvojis kāds Viktors. Iepriekšējiem tātad Viktors šo māju ir būvējis, Viktors ir pārpircis, Viktoram bija dēls Viktors un meita arī aprecējās ar Viktoru un mums arī ir savs Viktors. Tātad saprotiet, ka nejaušīgu laikam nemēdz būt. Šis gan ir tikai viens no stāstiem par 30. Gadu arhitektūru Ogrē. Ar vēlmi izzināt, cik savulaik izmaksāja vasaras mājas celtniecība un kādas Latvijas slavenības tajās mitinājušās, otrdienas pēcpusdienā interesanti devās izzinošā ekskursijā pa vienu no Ogres vēsturiskajiem rajoniem – Saules prospektu. Jo šajā laikā pagājušā gadsimta 30. Gados, praktiski 29. Beigās un 30. Sākumā, šeit parādās divi arhitektūras stili, kas vienlaicīgi ienāk no Rīgas, teiksim. Mēs redzam, tā kā arī Jūrmalā ir izplatīti šie stili. Tas ir nacionālais romantisms, un aizmugurē mums ir māja Saules prospekts 20, kas ir funkcionālis un konstruktīvais stils, ar ko viņi atšķirās īsumā. Tātad viens ir ļoti romantisks savā ziņā, ar izteiktiem jumtiem, tāds uz Šveices stila arhitektūra valkošs. Savukārt šis te konstruktīvais stils vai funkcionālis ir vienkāršoti ģeometriski apjomi, kas kārtojās. Un abi šie stili vienlaicīgi parādās arī Ogrē. Šeit mēs arī redzam vecos vēsturiskos žogus, kas ir tāda betona stabiņa, kas Ogrē raksturīga, ir saulītes motīvi, ir arī citi motīvi. Bez tam Saules prospekts izceļās ar to pārējo ielu vidū, kad šeit saglabājies ir šis te grants segums, stādītās liepas vēsturiskās garabām pusēm, kas šo ielai piedod īpaši romantiku. Tostarp apzināt arī šī brīža māju īpašnieki, kas vērš savas durvis interesentiem. Mēs esam apsekojuši vairākas mājas, runājuši ar īpašniekiem, iepazinušies ar dokumentiem, mēs esam dabūjuši fotogrāfijas, teiksim, dažādus dokumentus, kas ir saglabājušies, kas stāsta par to, kā šīs ēkas ir būvētas, kādi ir bijuši likteņi tiem cilvēkiem, kas šajās ēkās ir mituši. Ir pat gleznu skices, tā kā šeit ir ļoti daudzveidīga informācija saglabājusies, vajag tikai meklēt. Cevišķi tagad varbūt gadiem ejot aizvien vairāk un vairāk ir interesanti, kā tad ir bijis. Jo, cik es noprotu, šeit vēsture diezgan vētraini ir. Visādi notikumi bijuši, gan mēs patronas atrodam pagalmā, tātad varbūt ne kaut kas arī varbūt īpaši labs ir noticis. Zinātāji vīrieši atklāja, ka tās ir vācu patronas. Tāpat, kā mēs arī atklājam, ka te kāds ir arī noracis vecos pletīzerus, tā mēs iepazinamies ar tādu vēsturi. Iepriekšējos gados mēs esam apskatījuši Pāroglas pusi, un šogad mēs turpinam ar Jaunogras pusi, bet ir vēl neatklātas pērlītes starp daudzdzīvokļu mājām, kur vēl ir saglabājušās vecās vasarnīcas, bet tas vēl ir nākotnē. Šodien vēsturiskās ēkas mijās ar būvniecības periodu, kas pilsētā aizsākās līdz ar trikotāžas kombinātu būvniecību. Savā ziņā tas varbūt ir pat interesanti, jo Ogrē tad, teiksim, tie kontrasti ir ļoti lieli, teiksim, ir kaut 30. Gada ēkas, tad ir blakus ir pat kaut kāds 80. Gadu daudzstāvu mājas, tad vēl fonā ir kaut kāds 70. Gadu deviņstāvu ēkas, tā kā tā ainava veidojās diezgan interesanti, nu tie ir tādi no skatu punktu raugoties. Ekskursijas organizatoru Ogres attīstības biedrība plāno izdot arī grāmatu par līdz šim izzinātajām vēsturiskajām ēkām un ielām Ogres pilsētām. Dace Siliņa, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas.